Šobrīd Polija aizdomās par uzbrukumu organizēšanu Leonīdam Volkovam un citiem Navaļnieja sabiedrotajiem apcietināts Anatolijs Bļinovs. De facto jau ziņoja, ka Latvijā viņš darbojās kopā ar palīgiem. Piemēram, tieši caur bijušo policistu Dmitriju Čeļebiju Bļinovs izgaļas kontaktiem ar portālu Jauns LV. Vēlāk tur tika publicēti visticamāk miljardiera Leonīda Ņevzdina komandas sagatavoti raksti par citiem 90. Gados ietekmīgiem Krievijas oligarhiem. Arī avīze Diena pagājušajā nedēļā garā rakstā iztirzēja Čeļebija personību. Atsaucoties uz vairākiem vārdos nenosauktiem avotiem, kuri pazīstot gan Bļinovu, gan bijušo policistu, laikraksts minēja, ka pēdējos gados par pelēko baņķieri un lietu kārtotāju šaurās aprindās devētais Čeļebijs varētu būt saistīts ar organizēto noziedzību vai pat ar Krievijas spēcdienestu FSB. Taču izrādās, ka jau vasarā, kad Ņevziļņa Bļinova sarakstes skandāls vēl nebija kļuvis publisks, kāds medijs pēkšņi sāka rakstīt par Čeļebiju. Informācija bez nekāda konteksta, kas bija balstīta no vienas puses baumās un otras publiski atradamā informācija no uzņēmuma reģistra, amatpersonu deklarācijām un aprindu kronikām, jūnija beigās tika nopublicēta Telegram kanālā La Mafia LV. Šis kanāls raksta par krimināliem notikumiem saistībā ar Latviju un tevi pie katra ieraksta atsaucas uz portālu Kompromat LV. La Mafia LV autori bija arī informēti par to, ka pagājušās svētdienas de facto tiks pieminēts sankcijām pakļautais Krievijas miljardieris un Latvijas pilsonis Piotrs Savens. Šo informāciju zināja Kompromat LV īpašnieks Leonīds Jākobsons, kuram de facto tonedēļ bija uzdevis jautājums par viņa vadītas biedrības saņemtu ziedojumu no Ņevziļņa dibināta fonda Lietuvā. Jākobsons, kurš uz pagājušajā nedēļā uzdotiem jautājumiem joprojām pēc būtības neatbild, tā vietā apsaukā de facto žurnālistu par FSB, saikni ar La Mafia LV kategoriski noliedz. Tā ir jūsu versija. Visus šos jautājumus varat uzdot La Mafia. Norādu, ka man nav nekāda sakara ar La Mafia. Kolēģi aicina ievērot ētiku. Pretējā gadījumā man radīsies pamats celt prasību tiesā. Te gan jāatzīst, ka sagadīšanās ir visai interesanta. Vasarā, kā zināms de facto, Čeļebijs un Bļinovs meklēja cilvēkus, kam par dārgu naudu pārdotai skaitā Ņevziļņu iespējami kompromitējušu informāciju saturošos telefonus. Ap to pašu laiku, ar Ņevziļņa pastarpināti finansēto publicistu acīmredzami saistīts Telegram kanāls, Čeļebiju šādi pasveicina. Iespējams, Čeļebijam bijusi arī būriska loma tajā, ka Krievijas pilsonim Bļinovam bijusi Latvijas nepilsoņa pasē ar vairākārt sodītā liepājnieka Sergeja Turbas datiem, bet Bļinova fotogrāfiju. Kādā Telegram kanālā izplatīts it kā Andreja Matusa, cilvēka, kas galu galā nodeva saraksti Navaļņie līdzgaitniekiem, ierakstīta saruna ar it kā Čeļebiju. Tās gaitā tiek pieminēta Bļinova atkarība no Čeļebija, jo viņš ir tas, kas Bļinovam uztaisīs kreiso pasi, par kuru tas ik mēnesi maksājot. Policija, kas no de facto bija saņēmusi informāciju par iespējamo pasu viltošanu vēl pirms sižeta iznākšanas ēterā, ir uzsākusi kriminālu procesu un zināms de facto. Lietas ietvaros varētu notikt sadarbība arī ar Poliju, kur šobrīd aizturēts Bļinovs, neizslēdz iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis. Attiecībā uz šo, ka minēja to Bļinovu, ja es pareizi saprotu, viņš krimināla procesa ir Polijā, attiecīgi arī dienestam precizlūkošanas. Jā, šie fakti manā skatījumā ir jāpārbauda un jātiek skaidrībā ar katru. Un, ja ir kaut kāda papildus informācija, kas var palīdzēt un palīdz noskaidrot, tad būtu pateicīgs, ka viņi arī tiek doti dienestiem. Ja Bļinovs ir cietumā Polijā un varētu būt sasniedzams vēl kādu laiku, grūtāk ir prognozēt, vai policijai vai arī citai tiesību sargājušai iestādē izdosies nopratināt Čeļebiju. De facto pārliecinājās, ka vairākārt nosaukumus mainījušajām Latvijas firmām, kas ņem joprojām piedera, ir atrodamas tikai pastkastītes. Ne darbinieks, kas tika sazvanīts pa viņa firmas kontakttelefonu, ne viņa sieva neatbildēja, vai Čeļebijs vispār vēl ir sastopams Latvijā.